Pēc Eiroparlamenta vēlēšanām grib šķirties no Rubika sociālistiem. Eiroparlamentam gatavojas arī citas partijas. Nu, ņemot vērā manu iepriekšējo pieredzi un darbību, es domāju, ka es būtu gatavs kandidēt. Galvaspilsētā pasūtījumu saņēmusi mikroautobusu firma nepildu solīto. Uzraugu domē no atbildības norobežojas. Varam nomierināt skatītājs, līdzinieks, mums pasažierus. Saimes deputāts ar Krievijas vēstniecību meklē investorus Rēzeknei. Bet kas ir šis te uzņēmējs, kas to aicina? Nu, tie ir komerces informācija.